Tagadējā doma vēsturē ieies ne tikai kā pirmā novada doma, bet arī kā rekordiste neusticības izteikšanas jautājumu skatīšanā. Vakardienas sēdes darba kārtības 42. Jautājums paredzēja neusticības izteikšanu līdzšinējam domas priekšsēdētājam Miervaldim Krotovam. Opozīcijas deputātu galvenais arguments, kāpēc līdzinējiem domas priekšsēdētājiem no sava amata būtu jāatkāpjas, ir saistīts ar strīdīgo jaunās slimnīcas ēkas būvniecību. Viņuprāt, novada vadība ar saviem pieņemtajiem lēmumiem ir ierobežojusi Talsu novada iedzīvotāju tiesības. Slimnīcas būvniecības vietas izvēle nav pietiekoši izdiskutēt, pietiekoši aptaujāt un pietiekoši izvērtēt, ka tas ir pieņems varbūt pat steigā, varbūt nepamatot, nepārdomāt, bet šajā procesā iedzīvotāji un pilsoņi iesaistīšana ir bijusi vai nu minimāli, vai simboliski, vai vispār netika iesaistīta. Dažādi pārmetumi no opozīcijas deputāta puses, kas saistījās gan ar nenotikušo būvniecības publiskās ieceres apspriešanu, gan ar skiču projektu apspriešanu, kā arī ar daudziem citiem jautājumiem, priekšsēdētājiem sekoja viens pēc otra. Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca pieprasījusi katram no novadiem zinām līdzfinansējumu, lai piedalītos jaunās slimnīcas būvniecībā. Kāpēc mēs neviens no deputātiem, es personīgi neesmu informēta. Mēs, kuras teritorijā šī slimnīca tiks būvēta, mēs vispār nezinām par kādu līdzfinansējuma daļu un kopējo līdzfinansējuma daļu iet runa. Lai gan sākotnēji slimnīcas kapitāla daļa turētāji tika informēti, ka krīzes situācijā valsts atteiksies no līdzfinansējuma sniegšanas, tomēr rezultātā ar valsti panākta daļēja vienošanās. Cik varētu slimnīca pati uzņemties īstermiņa kredītu? Par to ir jānovienojas, tikai tad mēs īsti redzēsim, kāds ir šis skaitlis, kuru par kuru mēs varam diskutēt. Pēc ilgstošu savstarpēju jautājumu un atbilžu sniegšanas tika apstiprināta balsu skaitīšanas komisija un izdalīti balsošanas biļeteni. Domas deputāti aizklātā balsošanā atsevišķā telpā veica savu izvēli par to, vai izteikt savu neusticību priekšsēdētājam Miervaldim Krotovam vai arī nē. Par derīgiem atzīt 16 vēlēšanu biļeteni, par nederīgiem atzīt 1 biļetes. Par lēmumu projektu, par neusticības izteikšanu Miervaldim Krotovam 7 balsis pret lēmumu projektu, 9 balsis atturās nav. Paldies. Tātad lēmums nav. Ar divu lapaspušu garu vēstuli domas sēdē atbalstu Miervaldim Krotovam pauda arī pati Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca. Rezultāts 7-9 liecināja, ka 6 opozīcijas deputātiem šajā balsojumā pievienojies arī kāds no koalīcijas. Tātad kādam no koalīcijas nav bijis, no acīm redzot, skaidrības par šo, ja varbūt tam ir pavisam citi dibināti iemesli, un šis ir bijis tikai kā iegansts, es nevaru komentēt. Pēc garās un spriedzes pilnās domas sēdes, kur ilga vairāk nekā 3 stundas, priekšsēdētājs atzina, ka daudzi no apvainojumiem viņa prāt izskanējuši nepamatoti. Deputāti ir informēti un viņiem ir pieejama šīs atbildes. Es zināmā mērā biju pārsteigts par šādu formulējumu, jo mana pārliecība un mana darbība ir virzīta uz to, lai Talsos būtu slimnīca, lai mēs iekļautos termiņos. Lai arī vakardienas domas sēde kārtējo reizi parādīja, ka Talsu novada domas deputāti ir ar krasi atšķirīgiem uzskatiem, tomēr līdz 2013. Gada vasarai, kad būs nākamās pašvaldību vēlēšanas, viņiem visticamāk vēl nāksies strādāt kopā. Tāpēc jau 16. Novembrī visi 17 deputāti atkal tiksies kārtējā domas sēdē. Dace Mieriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Yeah.